Labdien, dārgie klātesošie! Labdien arī tie šeit skatītāji! Mans vārds ir Kristaps Skutelis, un šodien man būs tas gods un iespēja vadīt un moderēt šo lielisko diskusiju par maksājumiem. Un tad kontekstam, kāpēc mēs esam šodien sapulcējušies, jo šomēnes noslēdzas Mastercard un Finanšu nozares asociācijas sadarbībā īstenotā informatīvā kampaņa par bezkontakta maksājumiem ar nosaukumu Pīk un gatavs. Un tad mēs arī izrunāsim šajā diskusijā vienkārši, kā tad mums ir gājis, ko mēs esam izdarījuši, sapratuši par tiem bezkontakta maksājumiem, bet nu, tā īsumā runājot, ir ļoti daudz Latvijā jau izdoti vairāk nekā 900 tūkstoši maksājumu kartes ar bezkontakta maksājumu funkciju, un jau no nākamā gada, tātad pēc 9 mēnešiem, ik vienā vietā Eiropā, kur mēs varam ar parasto karti norēkināties, šajās pašos termināļos, mēs varēsim norēkināties arī ar bezkontakta maksājumiem un gan bezkontakta maksājumu kartēm, gan dažādiem interesantiem verķiem, kā viettālruņiem vai aprocēm vai vietpulksteņiem. Tur arī noteikti kungiem būs ko teikt par šo jomu. Nu, lūk, un tāpat arī pacentīsimies ieskatīties arī nākotnē. Kas tad mūs sagaida vēl? Varbūt pinkots vairāk nekad nebūs vajadzīgs, ja varēs taču pēc sejas un varbūt pēc kaut kādiem citiem. Te jau, kungi, pirms diskusijas par čipiem kaut kādiem jau tur aizkulisēs runāja. Un par to pašu jautājumu, par to bezskaidras naudas nākotni, vai tā ir reāla, cik reāla tā vispār var būt. Tad, nu lūk, un, protams, iesaistīties ar jautājumiem, arī gan klātesoši uzdot jautājumus, gan arī tiešai tas skatītāji, tādā vietnē kā sli.do, tā kā slido, bet punktiņš pa vidu, un meklējam tur kanālu ar numuru 2025, tāpat kā mums diskusija galu galā arī ir. Ja, tur lejā šeit pa labi radās sli.do 2025. Un pirms ķeramies klāt tad jau pie pašām sarunām, tad iepazīstināšu ar mūsu sarunas dalībniekiem. Tātad vēl neesam gan pilnā komplektā, mums vēl pievienosies Zanda pēc brīža. Tātad sākam Denis Filipovs, kas ir Latvijas Bankas maksājumu sistēmu politikas daļas vadītājs. Sveiki! Tad ir Mārtiņš Bērziņš, mums klāt no Finanšu nozares asociācijas digitālās transformācijas komitejas loceklis un Citadele Bankas e-biznesa daļas vadītājs. Labrīt! Ronalds Platkājis ir Finanšu nozares asociācijas maksājumu karšu apakškomitejas līdzpriekšsēdētājs un SEB Bankas maksājumu karšu nodaļas vadītājs. Labrīt! Un Vadims Frolovs, Svetbank klientu servisa pārvaldes vadītājs. Ja, labrīt! Un Zanda klāt. Un Zanda Brīvule Jansone ir maksājumu karšu apstrādes uzņēmuma Worldline Baltics vadītāja. Labrīt! Tā, un tad ievad jautājums patiesībā arī jums, dārgie sarunas biedri. Uz lapiņām uzrakstīsiet gada skaitli. Kā jums liekas, cik gadus uz priekšu vispār mēs varam plānot un mēģināt paredzēt to, kā attīstīsies norēkeni? Uzrakstam uz lapiņām tātad mūsu skaitli. Jo jums noteikti atšķirsies tas skaitlis nekā pārējiem, kas tajā slīdo atbildēs. Un, protams, skatītāji un arī klātesošie ņemam telefonus rokā. Šis ir tas pasākums, kur telefonus var ņemt. Neviens neaizrādīs, vienīgais nu, pīkstuļus izslēdzam. Sli.do 2025 piesakāmies tajā vietnē. Un ievadām savu variantu, tur tā kā testiņš maziņš ir, cik tad gadus mēs varam paķert. Es pat ieņemšu labāk jau pozīciju sarunai. Tā, visi uzrakstījām. Es domāju, uzreiz tad arī varam iziet cauri, tātad sākam no tās puses. Tātad, cik gadi? 5. 5 gadi? Ok, braši. 3. 2. 3 un 2-3, jā. Tā, tiem, kam ir 2, Mārtiņ, pakomentē īsumā. Kāpēc tev prāt 2? Es domāju, ka pirmkārt tās tehnoloģijas mainās tik ārkārtīgi strauji, kad mums ir grūti varbūt paredzēt par to, kas tad īstenībā lietotājiem patiks vislabāk, jā. Un nu, mēs arī jau droši vien sarunas gaitā runāsim par inovatīvām lietām, ko Citadele Banka ir izdarījusi, bet man liekas, ka viena no svarīgākajām lietām ir īstenībā tā cilvēka ieradumu maiņa, par ko mēs runājam, ja? Un grūti pateikt, kas aizlidos, kas neaizlidos. Varbūt ir kaut kādas trakas lietas, kas pēkšņi ņems un aizlidos. Ja? Tāpēc jāeksperimentē un jāmēģinē. Un tāpēc īstenībā es domāju, ka tā mēģināšana ar to, kad ir kaut kas visu laiku jauns, viņi turpināsies, un tāpēc īstenībā to prognozi ir diezgan grūti iedot tādu ilgtermiņu.
Labi, paldies. Tā, es domāju, ka uz šādas notas, pareizi, man liekas, tu minēji, ka viss tik strauji attīstās, ka ir jāeksperimentē, jāskatās, ko klienti gala galā un sabiedrība pieņem. Bet tad ķeramies klāt pie tām jaunajām modīgajām lietām, tātad bezkontakta maksājumu nākotne un valkājumās tehnoloģijas. Kur valkājumās tehnoloģijas šajā visā stāstā mums ir ietiekšā? Un es labi zinu un atceros no Citadelas bankas pasākumiem, ka jūs... Nu, pirmie Latvijā taču ieviesāt iespēju maksāt ar aprocītēm ja? Un arī no telefona maksāt bezkontakta maksājuma formā. Tagad es zinu, ka arī Svedbanka piedāvā šādu iespēju, pārējai noteikti gatavojas un darbojas. Startēt, kas ir tām valkājumiem ierīcēm? Kā tur attīstās? Nē, nu, es teiktu tā, ka īstenībā tās atsauksmes par aprocēm un uzlīmēm, es varu varbūt arī tā parādīt, man es arī tā lietoju, vesels trīs aprocas dažādās krāsās. Ja? Patreiz uz vienas rokas, man otrs man ir telefons. Kā es nevaru tādā pulkstenis. Bet, nu, telefons tajā ziņā, kad tas viss jau, protams, ir savienojās. Bet tās atsauksmes ir ārkārtīgi pozitīvas no tiem daudziem tūkstošiem lietotāju, kas to ikdienā lieto. Un droši vien skaidrs ir tas, ka šīm te konkrētajām tehnoloģijām ir kaut kāds sezonāls raksturs. Vai arī, teiksim, tādas ļoti konkrētas pielietošanas formas, vai arī īstenībā, es pat varētu teikt, arī varbūt dzīves stils, kas ir nepieciešams, kur teiksim, ir sevišķi jaunieši vai cilvēki, kas aktīvi nodarbojās ar sportu, viņi nevēlās līdzi sev nest naudas māku. Es varu, teiksim, pateikt konkrētu piemēru par sevi. Es arī diezgan bieži izai pastaigā ar suni, Un tad es klausos varbūt mūziku, man ir līdz mans Apple Watch un varbūt telefons, bet naudas maka es neņem līdz. Un ik pa brīdim es no kāda no ģimenes locekļiem saņemu zvanu, tēt, būtu forši, ja tu nopirkt končus pa ceļām, vai arī mums ir beidzies piens. Ja? Un tad tas ir tas veids, ko es vienkārši izmantoju šo te, teiksim, pikstināmo tehnoloģiju vai bezkontaktu no rēķina, lai vienkārši ātri atrisinātu šīs te vajadzības. Jā. Tā vairāk nav vieta atrunai, kad hei, aizēja pats, skrienu laukā tagad. Jā. Tad, tas viss ir pie rokas, jā, un manuprāt, mēs ārkārtīgi labi redzējām, ka šīs tehnoloģijas darbojās mūzikas festivālos, kā piemēram Pozitivusā. Jā. Es arī negribu staigāt nokrāvies ar daudzām lietām, bet īstenībā mans maciņš visu laiku man ir līdz. Nu, tā patās, teiksim, tā arī nāk vasaras sezona, pludmale un tā tālāk. Jā. Labi, Vadim. Jā, es skatos, ka tev ir uz rokas Garmin pulkstenis, un zinu, ka Garmin pulkstenim, vietpulkstenim ir arī nu, Garmin Pay tāda Garmin sistēma. Ka, Latvijā mēs varam sagaidīt tādas lietas jā, vispār? Jā, nu, varbūt kā otra banka, kas īstenībā ievies Latvijā, bet Baltijā droši vien mēs pirmie, kas ieviesam bezkontaktu maksājumus ar telefonu. Šobrīd mums ir 82 tūkstoši transakciju mēnesī, kas, protams, kopējā transakcija skaits nav daudz. Kā jau Mārtiņš teica, tas ir nišas stāsts, bet atsauksmes ir ļoti labas. Protams, ir jāņem vērā, kad cilvēki jau sāk salīdzināt īstenībā maksājumus ar telefonu. Īstenībā šobrīd posta termināls nav līdz galam parocīgs, tādā ziņā kartes likšana ir nedaudz ērtāka. Bet tas, ko mēs redzam, un tur pieminēja Garmin un Fitbit, divi pulksteņi, kur mēs šobrīd tuvākajā laikā jau plānojam arī mūsu jaunajā lietotnē ievietot, kad varēs aktivizēt un īstenībā veikt maksājumus arī bez telefona. Līdz ar to, principā, mēs esam nonākuši pie tā brīža, kad telefons arī var palikt mājās. Kartu var palikt, viss var palikt mājās, tu atnāc, skrien pieņemsim no rīta, tev piezvanu, jā, sieva draugi pasaka nopērt saldējumu vai pienu, tu var izdarīt to ar pulksteni, ka reiz ir tā priekšrocība, kas arī ir aprocējuma, kad tev nav jāvalk kaut kas ārā, līdz ar to paņem vienkārši, tā kustība ir dabiskāka. Jā. Tikai vajag, lai pulksteni var piezvanīt, vai ne? Jā. Nav obligāti. Ja tev vajag samaksāt, tad tev nevajag piezvanīt. Kurš man varēs atbildēt uz vienu ļoti konkrētu jautājumu? Kad Latvijā būs pieejams Apple Pay? No šeit klātesošajā. Te ir Apple pārstāvs. Bet ko jūs zinat no jūsu puses? Es nevaru nokomentēt. Nē, es nekomentēšu, jā? Zandai, ir ko teikt? Tirgus spēlētājiem ir jāparaksta līguma ar Apple. Tad arī būs pieejams. Nē, es nemēģinās izšaut. Bet visi gaida. Nu, kā nu visiem pašiem ir jāparaksta. Ķeramies okay. klāt, Apple Pay līgums pieejams internetā, parakstīt un... Maksājumu naidā uz priekšu. Labi, nu tad par reālākām lietām, Zande, pagaidu. Tātad, kāds, tavuprāt, kā maksājumu karte tuvāko to pašu 5 gadu laikā mainīsies formu, ja, tu kā maksājumu, kā rīks? Jā, tas, ko
Tas, ko mēs redzam, nedaudz komentējot par to ciparu, ko es uzrakstīju, es saku, ka viss būs paredzams trīs gadus, tāpēc, ka tas pie kā, pie tā, kas tagad neeksistē, pie tā, pie kā mēs tagad nestrādājam, tāpēc trīs gadiem nebūs. Mm-hmm. Tas ir numur viens, kas ir jāņem vērā. Otra lieta, ka mēs redzam, ka tās pašas tehnoloģijas, ja mēs skatāmies nu, tā ļoti zinātniski, ko nozīmē tehnoloģija, es uzdrošināšos prognozēt, ka pašas tehnoloģijas būtiski nemainīsies, bet mainīsies tas, kā mēs šīs tehnoloģijas izmantojam. Un pati būtiskākā lieta, kas mainīsies, ir patērētāja pieredze, tieši iepērkoties. Tas, mēs šeit sēžam no maksājuma karš nozars, tas maksājums nebūs priekšplānā, jo neviens no mums neiet uz veikalu maksāt. Neviens no mums neiet internetā maksāt. Mēs ejam darīt to, ko mēs gribam savā dzīvē darīt, to, ko mēs gribam savā dzīvē sasniegt, un mēs ejam izpildīt savus pienākumus. Un tas, kas notiks, tas, kādā veidā tehnoloģijas mainīsies, tas maksājums tā kā paliks ēnā visai iepirkšanās pieredzē. Tā kļūst nemanāmāka, praktiski neredzama, jau tagad mēs redzam Baltijā divus ļoti labus piemērus, un es sagaidu personīgi, ka tāda būs arvien vairāk viens no tādiem foršiem piemēriem. Es šeit nevienu nolabēju, bet es runāju no savas personīgās pieredzes. Bija mobilī, kas manī pārsteid, es pieredzistējos pakalpojumam, kur automātiski es var iebraukt stāvvietā arī ar telefonu, kuram ir nosēdusies baterija, kas ir mani pati populārākā problēma. Es piebraucu pie stāvvietas, un tagad es jau zinu, ka vismaz ir četrās stāvvietās, es esmu pati izmantojis, es iebraucu, un man saka, ka man ir brīva ieeja, un es, protams, uztraucos, es nojaušu, ka izeja nebūs brīva, bet arī izeja bija, es piebraucu, vārti atvērās, un es izbraucu ārā, un es mobilā aplikācijā redzēju. Tas ir viens tāds labs piemērs, kur mēs te pat šeit uz vietas varam izbaudīt, un tas viss balstās uz pilnīgi tagad esošām tehnoloģijām. Tur nav neviens jauns tehnoloģiju gabals, tās ir tikai saliktas kopā tā, lai patērētājiem tas patiešām ir ērti, un tas, lai pievieno vērtību un atvieglo mūsu dzīves. Un otrs piemērs ir, es zinu, ka Maksim tikko ir Lietuvā palaidusi arī iepirkšanos, kur mēs izmantojuši angļu terminoloģiju, kur check-out pieredze, nu, ka mēs pie kases izreģistrējamies no veikala ārā, mēs esam sakrāmējuši grozu, izkrāmējuši grozu un vēlreiz sakrāmējuši visu maisos. Ja? Tas ir check-out process. Un tas, kā tas mainīsies, ir pasaulē ļoti daudz piemēru veiksmīgi. Tas pats Amazon Go, un tas ir līdzīgs, ko Maksim tagad ir izdarījis. Es varu vienreiz jau visas savas preces salikt maisā, un ejot ārā no veikala aplikācijā nospiet apmaksāt. Bet tas, ko es daru, es veikalā iereģistrējos. Piesakos, ka es esmu ieradusies, un tagad es sāku likt preces grozā. Un tas ir tas, kā es redzu, kur visvairāk investēs ne tikai finanšu nozara, bet arī paši tirgotāji, un tas kļūs viens no būtiskiem konkurences elementiem. Zanda, lieliski. Tas bija perfekta atbilde uz mūsu sarunas otro bloku. Tātad uz norēdīto soliņu būs jāpastēž nākamajā blokā, bet tieši tas, un mēs arī pirms nedēļas radio runājām tieši ar tevi pa visām šīm labajām lietām, un pēc tam man arī pieteikami daudz klausītāji arī sūtīja ziņas un teica, o jā, kad viņi nebija zinājuši par to mobilī variantu, tā ka redz, kā tas ir tas, ko arī tu minēji, ka sakombinēt esošas tehnoloģijas jaunā pakalpojumā, kas pēkšņi izrādās ļoti ērts, un man liekas, tā ir tā burvība, ko arī bankas dara, kad paņem kaut kādu tehnoloģiju daļu, paņem kaut kādu pakalpojumu daļu un saliek tādā iegriezienā, lai ir ērti cilvēkiem kaut kas arī jauns. Lai viss ir droši un viss ir riski ir nosaka. Protams, banku gadījumā tas ir galvenais, lai droši. Par drošību runājot, tad skaidrs, ka tagad mēs izmantojam PIN kodus, lai nu, norādītu, ka tas ir, ka tā ir mūsu karta, ka mēs esam tiesīgi veikt šo te maksājumu. Bet, ja mēs paskatāmies, piemēram, dažādiem maksājumiem ar mobiliem telefoniem, tad mēs jau varam tā kā autentificēties arī ar pirkstu nospiedumu vai sejas atpazīšanu un tādām lietām, kurā momentā mēs varēsim aizmirst par to klasisko PIN kodu? Kurš no jums uz šo var atbildēt? Es mēģināju. Jā. Pirmkārt, es varu piekrist iepriekšējiem runātājiem par tām tendencēm, un varbūt tā forma nemainīsies vai saturs, bet mainīsies tā forma un cilvēku paradumi, tieksim, kā viņi pieraduši veikt
maksājums un nebūs jau arī tā, ka vienā dienā viss pārējais tikai uz mobilo, bet skaidrs ir tas, ka nākotne ir mobilajā. Cik ātrā laikā tā pienāks, to grūti tagad prognozēt. Attiecībā par PINu nevaru precīzi pateikt, skaidrs, ka ienāk tendence ar visiem biometriskajiem autentifikācijas veidiem. Mobīlēs tas vēl strādā, kartēm, cik es zinu, tad pagājušais gads ir bijis, tieši mēs runājam par plastikātiem, kad nu, Eiropā ir sākts pilotēt tā saucamās biometriskās kartes, kur arī ir tāds pats nospieduma vieta, kur tu vari pielikt savu īkšķi vai vienalga, kurš pirks ir reģistrēts un veikt maksājumu neievadot PIN kodu. Detalizēts parametrs pašlaik tur nezinu, vai ir kaut kāda limita, bet es domāju, ka noteikti nu, tuvākajā laikā PIN kods kā tāds neizudīs, jo nu, pie konkrēta kaut kāda limita nu, banka drošības asvērumu dēļ prasīs tomēr ievadīt un apstiprināt arī PIN kodu. Papildināt bišķiņi, no, ir tāds National Institute for Standards and Technologies, principā tāds cyber security korifejs pasaulē Amerikā, jā. Kas nosaka, viņš pasaka, ka arī, tā skaita arī bankām, mēs gribam vismaz divu faktoru identifikāciju. Tad šeit, ja mēs sakam, ka PIN kods, viņus jau nomainīs ar biometriju, mēs mainam vienkārši faktors. Aizvietojam, principā. Jā, mēs aizvietojam, principā, ar to viņš varbūt kaut kāds faktors ir bišķiņi drošāks, bet tā significant improvement nav pieejams. Līdz ar to es piekrītu, ka nu, PIN kods viņš var arī palikt. No otras puses, kāda ir klienta pieredze? Un tad es paņemu karti, es samaksāju, tad tur es varēju uzreiz ielikt PIN, tad es izvilkšu arī vēl telefonu. Tad varbūt uzreiz arī veikt maksājumu ar telefonu, kur tā biometrika ir jau iebūvēta. Līdz ar to tā pieredze ir plūstošāka. Jā, Zandei vēl kāds komentārs? Jā, es gribēju nokomentēt. Valdlainam ir Eiropā, Parīzē, Research and Development laboratorija, kur tieši notiek eksperimenti ar visām šīm tehnoloģijām. Mēs, kur zinātnieki no visas Eiropas tieši nodarbojās maksājuma sfērā, veic analīzi un eksperimentus, kāda veida, teiksim, šī te autentifikācija būtu derīga un droša. Un tur tā, un es piekrītu visiem iepriekš runātājiem par to, ka PINs nekur neizdudīs tik drīz, notiks eksperimenti ar biometriju, bet tur tā galvenā problēma ir tāda, ka tā autentifikācija nedrīkst būt arī pārāk viegla, un lai nenotiktu nejaušas autentifikācijas. Piemēram, labs piemērs, ko mūsu kolēģi pateica, pieņemsim, ir, kas jau tagad ir telefonos pieejam, ka jūs savu telefonu varat attaisīt vaļā uz to telefonu paskatoties. Nu, ja jūs tā nevarat veikt maksājumu nejauši paskatoties uz telefonu vai paskatoties uz kartu, un tā ir tieši tā, lai tiktu uz to nākamo līmeni, tā ir tā pamata problēma, kas ir jāatrisina. Jā, jo drošība vispirms naudas ziņā, un, jā, un arī tā mana pieredze ar tiem telefoniem, ka principā reāli ir tikai viens konkrēts telefons, kurā tā realizācija sejas atpazīšanas ir izveidota tā, ka tā ir nu, pieteikami droša, lai varētu veikt maksājumus pārējiem. Tur ļoti pieklībo, ka tu vari, piemēram, izdrukāt bildīti vai paņemt otru telefonu, apvērt tā cilvēka fotografiju tā. Un tikt iekšā telefonā. Jā, un pavisam noteikti maksājumu sistēmās mēs negribam šādu te variantu. Nu, lūk, un noslēdzot šo bloku par bezkontaktu maksājumu nākotni un valkājumiem tehnoloģijām, jautājums tad Latvijas bankas pārstāvim Denisam Filipovam ir, kā jums liekas tad valkājumās maksājuma tehnoloģijas kļūs par mūsu ikdienu, cik plaši izplatīsies un kas ir tie noteicošie faktori, kas ietekmē, nu, kad, ar kāda veida tad tehnoloģijām mēs maksāsim par saviem pakalpojumiem vai produktiem? Pilnīgi noteikti kļūs, un es pilnīgi arī pievienojos iepriekš izteiktajiem viedokļiem par to, ka tā tendence ir diezgan izteikta. Es domāju, ka tuvākai nākotnē daudz vairāk mēs veiksim karšu maksājumus ar viedtālruni vai citām viedierīcēm. Jo tehnoloģija šobrīd ļauj apmierināt to ļoti vienkāršu vajadzību, jā, integrēt, teiksim, to plastikātu gabalu, ko mēs esam lietojuši varbūt 60 gadus jau citās ierīcēs. Nu, tā ir perfekta lieta, kad var sakombinēt un integrēt lietas, vai pat nu, tas čips zem ādes, ko runājam un minējam iepriekš. Un es domāju, ka nu, ar laiku mēs nonāksim līdz tajai situācijai, kad nu, plastikāta versija kārtē būs par asvišu maksu jā, ekstra. Pilnīgi noteikti ir jāsaka, ka ne visi var šobrīd atļauties nu, vietu āluruņus un vietu pulksteņus un cits varbūt tehnoloģijas. Un, nu, atzīzim, tā ir realitāte. Tā sabiedrības daļa, kur var atļauties, es domāju, viņi tādi arī tehnoloģiski, kā teikt, advancēt, attīstīt, viņi labprāt arī lieto un mēģina.
Un mums vienmēr jāatcerās. Un tie jautājumi nav tikai, piemēram, par to, ka bankai jāizglīto klients, kad viņam piegādā to produktu, jā, vai pirms tam, tas ir jautājums daudz plašāk, jo tur nāk jautājumi par datu aizsardzību, ko cilvēki diezgan nesaprot, par kiberdrošību, par drošību vispār tīmeklī, jā, par būtiskiem riskiem, kad var zaudēt naudu. Un es domāju, ļoti apsveicam, ka bankas izglīto klients, bet arī nu, Latvijas banka aktīva līdz šim, un es domāju, šogad mēs tikai pastiprināsim fokusu izglītot sabiedrību par tehnoloģiem, par tām spējām, ko tehnoloģis spēj ienest, bet arī nu, nosacīt riskiem un draudiem. Es varbūt izmantojot iespēju arī komentēšu tā kā, savu cipariņu, kas pēc balsojuma varētu būt diezgan ambiciozs. Es esmu maksājuma politikas daļas vadītājs, politika jābūt tālredzīgai. Nu, tehnoloģija sākumā jāsaprot kādus iegumus viņu var nest sabiedrībai. Saprast, kā viņa integrējuma vai ieviešana, un pēc tam arī laiks noteikti paiet, kamēr tehnoloģiju pieņem un sāk izmantot. Jā, ok, paldies. Tad savalkot kopā šo te bloku, tad tehnoloģijas tik tiešām attīstās, un arī es sekojot tām līdzi jau vairāk nekā 10 gadus redzu, ka katru, nu labi, ne katru gadu, bet katru otro gadu pavisam noteikti parādās kaut kas ļoti interesants. Patiesībā Latvijas nu, mazais izmērs un ļauj bankām šeit pārstāvētajām ātri palaist noteiktus jaunus pakalpojumus. Dažādos lielos tirgos viņi varētu apskaust mūsu. To pašu mēs redzam arī mobilo tehnoloģiju pasaulē, ka mums pietiekami ātri parādās jaunas iespējas, kas lielajām valstīm vēl ir jāgaida un jāgaida un jāgaida. Varbūt Latvija arī 5G jomā galu galā būs priekšā lielākā daļa pasaules un arī tur kaut kādas noteikti būs sasaistas arī ar maksājumiem noteikti. Un tā, lūk, bet jā, protams, visiem šiem te jaunumiem ir jābūt iekļaujošiem, jo cilvēki tiešām ir dažādi, ne visiem ir un ne visiem vajag viedtālruņus joprojām arī es uzskatu. Un galvenais, lai var ērti maksāt un droši maksāt gan cilvēki bez šīm te modīgajām tehnoloģijām, gan arī tie, kam šādas tehnoloģijas ir, lai tās tehnoloģijas ļauj mums radīt papildus iespējas, kā maksāt pludmalē vai vēl kaut kur skrienot, teiksim, tā. Nu, lūk, un tad mēs dodamies tālāk uz otro bloku, kas ir tirgotāju servisa automatizācija. Un tur, kā jau minēju, tad Zanda riktīgi norunāja savu daļu, jo, manuprāt, tiešām gan mobili... Jā, kad mobilī ir, manuprāt, ļoti labs piemērs par, un te prātā nāk tas pieminētais neredzamie maksājumi termins, par kuru mēs vēl vairāk un vairāk dzirdēsim, ja, kad pārējām kaut kādām iepriekš atrunātām vietām, notikumiem, apstākļiem un tad veicam maksājumu par kaut ko. Un, protams, arī tirgotājiem, ja, un es domāju, ka arī Latvijas bankas pārstāvis patiesībā jau stratēģiju raugās nākotnē, taču noteikti arī kaut kāds skatījums, kāda būs banku loma, nākotnē tieši, nu, lai mēs varētu tirgoties, lai mēs varētu veikt pirkumus, vai banka mainīsies kaut kā loma šajā ziņā? Jā, nu, tas ir diezgan plašs jautājums par to, kā banka mainīsies, jo bankas mainās pēdējos gadus diezgan būtiski, arī pateicoties tas saucamai open banking koncepcija, un es domāju, ka nav, godīgi sakot, nav kur likties bankām. Tur arī regulatīvs spiediens parādās, kā stimulēt konkurenci klienti beigās un patērētāji var iegūt jaunus, labākus, inovatīvus produktus. Bet es domāju, jāsaprot arī tā nedaudz ģeopolitiski, ka lielās IT kompānijas no Amerikas, lielie sociāli tīkli, kas piedāvā arī maksājuma pakalpojumus no Āzijas, diezgan būtiski apdraut Eiropu šobrīd ar to masu, ar kādu tie var ienākt. Un es domāju, ka bankām arī nu, liela izaicinājuma priekšā saprast, kā esošie tādi nu, peļņas modeļi, jā, kad ir komisijas maksas, viņi varētu attīstīties arī, vai nu, kā banka var strādāt līdzīgi kā IT kompānija, kā fintech kompānija, izmantot piemēram arī lielu datu apjomu par saviem klientiem, ko viņi iegūst, ja, un kā piemēram veidot šādus te uz datiem, klientu datiem orientētas modeļus. Bet ja tu man atļausi, es nevaru neminēt arī runāt par tirgotājiem, par iepirkšanas pieredzi, nu cilvēks aizvien vairāk iepirkās internetā, kur tīmeklī viņš diezgan tādā, nu, intīma atmosfērā, viņš izvēlēs, ko viņam vajag, viņš principā apmaksā un viņš jau gaida pasūtījumu, kas ir ļoti raiti un veikalos, viņš grib, nu, iegūt to pašu pieredzi faktiski, ka nu tev nevajag stāvēt rindā, lai apmaksātu preci, tieši tas, ko Zanda minē, un
Un tad es nevaru neminēt, ka nu, Latvijā mums ir zibmaksājumi, ļoti daudz cilvēki jau zibmaksājumus novērtējuši caur internetbanku. Visu šo trīs banku, kuras Gungi pārstāv, tās bankas piedāvā zibmaksājumus, un es domāju, nu, salīdzinot ar to pašu Apple Pay, viennozīmīgi, ja mēs zibmaksājumus aiznesu līdz fiziskai tirdzniecības vietai, tā būtu daudz lielāka inovācija mums Latvijā un sasniegums, nekā, piemēram, Apple Pay, ko nu, lietot ļoti ierobežot, es domāju, iedzīvotāju daļu. Nu, tas mums viedokļi. Par zibmaksājumiem runājot, cik bankas Latvijā jau ir pieslēgušās šai sistēmai, kas ļauj starp bankām pārskaitījumus veikt zibenīgi ātri. Nu, zibenīgi, jā, tad, cik tad bankas ir? Banka, Citadelē un Svedbanka piedāvā saviem klientiem zibmaksājumus. Ļoti labi, jā. Un tas, ko tu minēji arī pašā sākumā, teiksim, par tiem ārzem lielajām kompānijām tehnoloģiju, te, manuprāt, gan jau, ka Facebooks bija domāts, kur arī vismaz, es nezinu, vai viņi ir palaiduši, bet viņi testēja, ka nu, messengeri, jeb saziņas rīkā var pārskaitīt naudu. Google ir testējusi pārskaitījumus veikt starp saviem lietotājiem, nosūtot e-pastu, un savukārt Ķīnā ir ļoti populārs nu, saziņas rīks kā WeChat, un tur gan es esmu pats bijis arī, braucienā dažā labās Ķīnu un cilvēki reāli izmanto, lai samaksātu pat ielas maliņā, uzsildīja tev kaut kādu ēdienu, sagatavoja un tu vari samaksāt tajā vīčitā mobilajā lietotnē, tā kā nu, čatā samaksā par to pirkumu. Un, nu jā, banka, noteikti bankām ir kaut kādi savi komentāri šajā jomā arī. Par to Ķīnu runājot, ir jāsaprot viena lieta īstenībā, kad Ķīna bankas, vispār finanšu sektors savā laikā ir bišķi nogulējis un nav radījis arī ne tikai karšu infrastruktūru pietiekami efektīvu, bet arī nu, cilvēka pieredze, cilvēka nu, tāds, ikdienas pieredze un cilvēka pie kā pieraduši. Un tāpēc viņi ir uzreiz lec uz mobilo risinājumu, skaidrs, ka mobile first, tad nevienam vairs nav nekāds brīnums, un viņi aprīkojuši tirdzniecības vietas ar piemēram, ar tiem Kronto vai QR kodiem. Noskanē un dabu un iniciēja maksājumu. Te izskanēja PSD2 jautājums, un teoretiski ir tie jauninājumi tirgotājiem varbūt arī tādi, ka vienkārši izmantojam nevis karšu infrastruktūru, bet izsaucam maksājumu, maksimumu vai rimī paņem maksājumu iniciētājas licenzi, un es atnāku uz veikalu, un tad iniciētas tiek maksājums pat taisnot no manu kontu uz maksājums kontu par piektiem pirksumiem. Teoretiski jā, bet man nav tādas pieredzes, un lielai daļa sabiedrība arī nav. Un jautājums, vai tas ir šobrīd investēt jaunai infrastruktūrai, kad ir diezgan efektīva arī esošā. Dienas beigās neviens esmu arī pareizi atbildi, varbūt arī kaut kādā arī investēs arī tajā. Un cilvēkiem varētu būt izvēles. Un tur arī ir plusi, jo karšu infrastruktūra ir atsevišķa no maksājuma infrastruktūras. Ja kaut kas nogāžas, tad tev vienmēr ir iespēja samaksāt. Nu tā, nu bet skatāmies, nu kas ir tas lielākais risks, ka kaut kas var nestrādā. Bet no otras puses, par tirgotājiem runājot šobrīd, es domāju, kas traucē, pieņemsim, par tiem datiem runājot, tirgotājiem arī ir dati par mani. Es domāju, cik mēs bieži pavadām veikalā? Nu, reiz nedēļā stundu vismaz. Nu, reiz, divas reizes. Nu, jautājums, vai tas nav waste of time? Principā, nu, es taču gribās. Jā, jā, jautājums, kā mainās tavs skrosis katru nedēļu? Pa cik procentiem? Nu, baigi nē. Un es domāju, ir cilvēki, kas zina, kā viņš mainās. Un no otras pusē, man pieņemsim, laiks ir nauda, tas varbūt es garētu vienkārši izsaukt maksājumu to pašu grozu. Jā, ar piegādi, jā, balstoties uz taviem datiem, ko mēs redzam, mēs tev pielikam grozam vēl to un to un to. Nu, es neju vispār uz veikalu. Jā, labi. Mārtiņ? Es domāju, ka īstenībā gan Denis, gan Vadims diezgan precīzi iezīmēja nu, tos virzienus, kā tas viss izskatās. Es domāju, ka tā lielākā atšķirība, kas patreizajā brīdī ir, ja mēs runājam par zibmaksājumiem un maksājumiem ar karti, ir tas, kurā brīdī, teiksim, tirgotājs saņem īstenībā to naudu. Ja? Un tas arī ir tas jautājums par to, cik svarīga ir tā naudas aprita tieši pie tā konkrētā, teiksim, tirgotāja. Ja? Ir varbūt tirgotāji, kam tiešām ir svarīgs tas, ka tā nauda krīt iekšā uzreiz, un viņš var pirkt un kaut ko papildināt un darīt kaut ko ātrāk. Tas ir, zināmā mērā, tā atbilde uz to, ka bankas uzdevums ir palīdzēt tirgotājiem ātrāk kustināt šo te cash flow, un ar šiem te zibmaksājumiem tas ir viens no tiem attīstības virzieniem. Es arī domāju, ka nu, nav noslēpums tas, ka gan visā pasaulē, gan arī Baltijā konkrēti tirdzniecība internetā un e-komercija pieaug apmēram 22% gadā, un tāda pat prognoze ir arī uz nākošajiem 2-3 gadiem. Tas nozīmē, ka noteikti daudzas lietas, ko arī Vadims pieminēja,
Es teiksim, pilnīgi noteikti esmu vairākas reizes jau darījis tā, bet neesmu varbūt pārgājis to uz tādu sistēmu, bet, ja, teiksim, veiktu tādus pasūtījumus, es droši vien izvēlētos no veikala, lai man ar piegādu atvedu kaut ko, ko es tik un tā pērku, bet kas ir smags, ko es negribu nest, ko man negribas nest uz mašīnu. Tas varētu būt, nu, teiksim, tās entās piena pakas, tur milti, cukurs, ūdens, vēl kaut kas, kas viennozīmīgi ir droši vien tas, kas tev ir kaut kādā regulārajā šajā te apritē, ja? Un viņi var tikt piegādāt man līdz, teiksim, mājas durvīm, un es par to nedomāju, bet ļoti iespējams, kad es tāpatās gribēšu un tāpatās iešu arī uz tirgu vai citu vietu izvēlēties kādu gaļu, zīvi, dārzeņus, vēl kaut ko, ko es īstenībā gribu apčamdīt. Tad ir tās lietas, ko es gribu redzēt klātienē, un tās lietas, ko varbūt nē. Un tas arī ir, teiksim, tas vai nē, kad vai mēs esam pilnībā gatavi, nu, tā kā, transformēt to savu to iepirkšanos, jā. Un tas ir tas, kas arī ienāks iekšā tieši pie tā tirgotāja. Galu galā mēs tagad taču mūziku klausāmies Spotify noteikti, filmas arvien vairāk Netflixā skatāmies, un var jau būt, ka kaut kādā momentā mums būs piena, miltu, abonentu pakalpojums vienkārši tev pēc regularitāti jā, kaut kāda vienkārši sūta. Mēs jau zinām, kad ir tāda paša abonentu pakalpojuma, gan, teiksim, vīna piegādē, gan, skubekļiem, tādām lietām, teiksim, kafijas piegādē, kas, kur tu var, teiksim, no konkrēta ražotāja reiz mēnesī saņemt savu regulāro piegādi. Jā, jā. Ronaldam komentārs? Nu jā, daudz lietas jau tika minētas, varētu pateikt par to tirgotāju lietu, nu, par e-komercijas daļu, ja, kad tur, piemēram, arī jau pašas maksājuma karšu schēma strādā pie tā un ievieš visādas jauninājumas, lai, nu, klientiem, pircējiem tas būtu ātrāk, ērtāk, izdevīgāk un drošāk, kā, piemēram, nu, viens no piemēriem, ka Mastercards, piemēram, ievieš tādu Masterpass funkciju, kas, principā, nozīmē to, ka tu savus karšu datus ievadīsi jau vienā vietā, viņi glabājās drošā mākonī, un potenciāli, ka tu pērcies pie kādu no tirgotājiem, kurš ir pieslēdzies ar šim Masterpass pakalpojumam, tu, principā, nospiedi izšķikošanos vai, kā tik minēts šis termins, un nākamajā reizē vai cits reizes vairāk karšu datu nav jāvada iekšā. Tagad tas ir, teiksim, padomāts par pircējiem, ka tas ir ērti un izdevīgi. Par tām tradicionālām tirgotāju vietām, te pat uz vietas Latvijā, es domāju, ka iespējams, ka ienāks kaut kur arī kaut kādu maksājumu ar zibmaksājumiem, bet tur jāsaprot, ir apakšā jābūt infrastruktūrai. Pašlaik, cik mani zinām, šī infrastruktūra nepastāv, un lai izveidot infrastruktūru, tas ir laiks un nauda, un kādam par to ir jāmaksā. Un, nu, pašlaik visa infrastruktūra ir balstīta lielāko daļu uz maksājumu karšu pieņemšanu, jo viņi ir standardizēti. Ja vien tos gadus, kā tā lieta attīstīsies, to ir grūti pateikt, tāpēc, ka, tā kā es teicu, mēs esam tāds, varbūt, mazs tirgus, bet, nu, visi inovatīvi ir risinājumi kaut ko maksā. Bet atkal veselīgas konkurences apstākļos būtu jākustās priekšu un jānāk klajā ar interesantām lietām. Ja tas nav jādara, bet parasti diezgan bieži viši biznesa projekti atturās pret biznesa case. Loģiski. Jā. Jā, ar vienu teikumu. Man ir, runājot par sapņiem, vēl viens foršs piemērs ir arī, par ko es pati stāstīju pagājušajā gadā vairākās konferencēs, kur es pārstāvēju savu uzņēmumu Worldline, ir par degvielas stacijas piemēru. Arī tur tas par neredzamiem maksājumiem un par mūsu dzīves kvalitātes uzlabošanu, lai nevajadzētu veltīt laiku lietām, kurām var neveltīt laiku. Un piemēram, tāpat paplašinot šo te pašu mobilī piemēru kā līdzīgu piemēru, kur man ir kaut kāda aplikācija, kuras es veikusi kaut kādu priekšreģistrācijas procesu, pievienojusi savu mašīnas numuru, pievienojusi savu kartas numuru. Tieši tāpatās es tagad ar savu mašīnu varētu iedomāties ierasties degvielas uzpildes stacijā un izkāpjot no savas mašīnas, tur tas sūknis, tas ekrāns man uzrunātu, sveiki Zanda, vai tā esi tu, es apstiprinu savu darījumu, iepildos un dodos. Tas ir atkal vēl viens veids, kas jau Eiropā reāli eksistēs. No tehnoloģiju viedokļa mēs neesam tālu, mēs esam pavisam tuvu, tā kā es teiktu, ka tas ir tas virziens, kas vairāk attīstīsies. Ja es drīkstu izteikt prognozi, tad es esmu skeptiska, ka paliks vairāk maksājumi ar karti. Es teikšu, ka paliks, nevis ar kartēm, bet ar telefoniem.
nu, nevilksim mēs tos telefonus ārā un neatbloķēsim mēs viņus, lai ievadītu pinkot, tās tomēr ir liekas darbības karti, un es runāju balstoties uz globāliem datiem gan Eiropā, gan Amerikā. Tās tomēr ir liekas darbības izvilkt vienkārši kartu un pielikt terminālam un vienkārši tās nesājumās tehnoloģijas arī pacelt roku un pielikt ir daudz vienkāršāk, tāpēc tas virziens būs vairāk, ka mēs veiksim maksājumus telefonā. Fiziskajā vidē, vai teiksim, mums būs sasaistīti mūsu dzīves svarīgās iekārtas, tiks sasaistītas kopā, kas mums ļaus tā kā nemanāmi plūst pa dzīvi un maksāt savus tēriņus. Tātad čips rokā? Nekādā gadījumā. Telefons ar nosēdušos bateriju būs pilnīgi pietiekams. Ok, jā. Kristi, pavisam ātri tikai to komentāru arī pa telefonu. Es domāju, ka tas, ko mēs nepieminējām īstenībā patreizējā brīdī, ir varbūt tās dzīves situācijas, kad es kaut ko, tad mēs visu laiku runājam par to, ka mēs čekojamies ārā un maksājam. Bet mums ir arī dzīvē situācijas, kad mēs kaut ko varbūt pasūtam ar telefonu, skrienam garām, un mums jau ir samaksāts, mēs kaut ko paņemam. Piemēram, es nezinu, es eju garām pasūtu kafiju, un man tas telefons ir rokā, es esmu samaksājis, es pienāku klāt, un eju tālāk ar to savu kafiju, ja? Es esmu pirmais rindā. Jā, tā kā varbūt ir, nu arī citi tie scenāriji, tā kā, nu, tā situācijas varbūt ļoti dažādas. Jā. Es domāju, mēs visu visu runājam par telefonu, bet aizmirstam par vienu lietu, kas īstenībā ir kā liels hypes, kas nāk iekšā. Virtuālais asistents AI. Un, principā, es domāju, pavisam drīz tās lietas būs ieliktas iekšā visos priekšmetos. Mums būs savs personīgais asistents. Viņš var būt Amazon, Alexa, Hey Google, Hey Siri, katrai bankai savu rekordu, Hey Siri, redz arī kaut kur runā. Un es domāju, tas jautājums varbūt vispār ir jautājums, vai ir interfejs. Un interfejs varētu būt mans personīgais asistents, kas īstenībā man zina vairāk. Viņš apkārt manā ģimenei iekšā, viņš nolas visu informāciju. Un tiešām būs tā kā Alex Baldwin reklāma, order socks, please. Jā, jā. Un tad maksājam, vispār stāsts būs pavisam savādāks. Un bet, tas pavisam bet, protams, ir jāsagaida, kad atbalstīs normāli arī valodas mūsu, jo diez vai mēs gribēsim angliski runāt un, vai citās lielajās valodās. Tā, tas ir tikai laika jautājums. Jo galā ir Latvijā taču ir uzņēmumi, kas jau virtuālās asistentus mēģina ieviest, kas tāpat ir tilda galu galā aktīvi strādā tieši uz valodu jautājumiem. Jā? Ok, ļoti labi. Bet tad teiksim, rezumējot šo konkrēto bloku sarunas, tad, manuprāt, pieminēšanas vērts vēlreiz ir tas, ka nu, infrastruktūras jaunas ievies tikai jaunu infrastruktūru dēļ ir muļķīgi, nu, nav muļķīgi, bet kādam par tām ir jāmaksā, un tad, protams, ir jāsaprot, vai mēs vēlamies maksāt par kaut ko savādāku pret to, kas jau ir un darbojas un pilda savu uzdevumu. Un tad par tiem datiem, un es teiktu klāt lielajiem datiem, kad varēs paredzēt, ka mums tāds piens patīk, ja mums patīk tāds piens, varbūt mums patiks kaut kas cits. Man nāk prātā viens piemērs no dzīves Amerikā. Vienā no lielajiem tirdzniecības tīkliem. Viņi tātad, balstoties uz pirkumu datiem, sūtīja reklāmas. Un tur bija tas slavenais stāsts, ka kāds tēvs atrod paskastītē reklāmas no veikala, kurā pēkšņi arvien vairāk parādās grūtniecēm paredzēti produkti. Un tad, tikai tad viņš reāli uzzināja, ka viņa meita ir stāvoklī. Tātad tas vienkārši stāsts ir par to, ka, protams, ka datori vienkārši nu, matemātika mēdz ātrāk un labāk uzzināt pat lietas, ko mēs vēl neesam aptvēruši. Un lai arī liekas, ka tas ir nu, tā smieklīgi hi-hi-ha-ha, noteikti dzīvē būs situācijas, kur tātad šīs tehnoloģijas būs soli priekšā mums, un mēs tikai, izrādās šitāda situācija. Tā ka arī tas būs jārisina noteikti bankām un citām, teiksim, finanšu institūcijām šie jautājumi. Un te mēs nonākam līdz nākamajam blokam, kas ir arī tieši saistīts patiesībā ar to, ko es tagad arī minēju, digitālās pratības jautājums. Tātad mēs varam domāt un runāt par jebkādām tehnoloģijām ieviest, cik strauji mēs vēlamies, bet ja cilvēki nesaprot vai cilvēki neredz reālu pielietojumu vai nav gatavi lietot šīs tehnoloģijas, nu tad ir tikai izdevumi un iegūma. Nav ne tiem, kas rada šīs tehnoloģijas, ne tiem, kas nevar izmantot šīs tehnoloģijas. Kā būtu jāstrādā, lai vairotu digitālo pratību tieši finanšu jomā? Galā mēs šodien tiekamies finanšu pratības nedēļā, kas reizē ir arī digitālā nedēļa, kaut kā smuki sakrīt mums šodien konkrēti. Tad
Es domāju, varbūt sāksim atkal Latvijas banku par lielo vīziju un tendencēm. Tad jau atsevišķi katru banku un arī Zandas viedoklis par konkrētām darbībām, kas jau tiek veiktas vai ko būtu arī jāveic, lai vairotu izpratni par lietām. Jā, nu, godīgi sakot, man liekas, ka mums arī Latvijas banka ar visiem klātošiem vai pārstāvētām iestādēm ir diezgan laba sadarbība šajā virzienā. Mēs kā individuāli mēģinam strādāt ar sabiedrību, strādāt ar medijiem, lai izglītotu sabiedrību. Tā arī ar Komercbanku. Man arī prieks dzirdēt, ka ik pa brīdim Komercbanku pārstāvi iet uz universitātēm, stāstā arī studentiem par tehnoloģiem, par finanšu produktiem. Ja, tā kā, neko revolucionāru vēl, ko mēs varētu darīt, es gudīgi sakot, nevarētu varbūt šobrīd minēt. Nu, tad jautājums tālāk banku pārstāvjiem, kādas jūsu konkrētās aktivitātes ir pat uz dažādām, varbūt, nu, demogrāfiskajām grupām galu galā, jo tur taču arī atšķirās. Es varbūt sākšu no mazliet tādu citu aspektu, vienkārši, lai varbūt izcelt to, cik tiešām ir lielas tās atšķirības tieši, nu, tajā demogrāfiskajā plaknē. Mēs tieši šonadēļ publicējām pētījumu, ko mēs veicām kopā ar SKDS, kas ir īstenībā tās inovatīvākās digitālās lietas, kas patreizējā brīdī Latvijas iedzīvotājiem ir pieejamas. Un, ja mēs konkrēti runājam par bezkontaktu maksājumiem, kopumā tā tika uztverta kā trešā lielākā lieta, ja? Visā, teiksim, spektrā, visā iedzīvotāju spektrā. Un tie bija 38% no respondentiem, kas teica, ka īstenībā šī ir tā lieta, kas tiešām ir inovatīva, kas palīdz viņiem ātrāk un labāk visu to izdarīt. Savukārt, vecuma grupā no 18 līdz 24 gadiem šī bezkontakta maksāšana īstenībā tika novērtēta kā pati lielākā inovācija, par ko īstenībā teica 54% no visiem, kas ir šajā vecuma grupā no 18 līdz 24 gadiem. Ja? Tad pilnīgi noteikti katrai no šīm te visām lietām ir ārkārtīgi lielas izmaiņas. Un, ja mēs tā paskatāmies varbūt vecuma grupā sākot no 50 gadiem uz augšu, tad par inovatīvāko produktu tika nosaukts Latvija LV, kur ir pieejami elektroniskie pakalpojumi tieši valsts sniegtie pakalpojumi. Un tur arī pār 50% respondentu teica, ka tas ir, nu, teiksim, tas inovatīvākais pakalpojums. Un tad droši vien ir tas stāsts par to, ko mēs ikdienā lietojam, ar ko mēs iepazīstamies, un cik laiks mums ir vajadzīgs, lai katru to konkrēto lietu iedabūtu iekšā savā šajā ikdienā, šajā rutīnā. Ja? Un droši vien, kad patreizējā brīdī mēs runājam tieši pa jauniešiem, tad viņiem tā vēlme mēģināt kaut ko ir, protams, krietni lielāka par, teiksim, pieaugušajiem, un viņi viennozīmīgi ir, teiksim, nu, tāds, es pat teiktu, dzinējspēks tam, kā kaut kādas citas lietas tiek pārņemtas arī, nu, pārējā sabiedrības daļā, ja? Bet es domāju, ka tā komunikācija, tieši tāpatās, kā Denis teica, ir jāorientē, nu, viens ir jauniešiem, un tas ir tas, ko mēs daram, bet mēs tāpatās aktīvi arī turpinām apmācīt arī seniors, un turpinām, nu, ir dažādas metodes, kā to visu darīt, bet man liekas, ka nekāda cita veida, kā tikai vienkārši turpināt sniegt šo informāciju un varbūt arī informēt vai atbildēt uz klientu potenciālajām bažām, kāpēc kādu no lietām būtu nedroši vai kāpēc man būtu vajadzīgs mainīt šo te ieradumu, ir tikai vienīgais veids. Jā. Labi. Un Svetbank? Jā, nu varbūt ir sasākšu no tā, kāds ir vispār bankas nolūks. Bankas nolūks ir īstenībā palīdzēt klientiem saprast un novērtēt savu finanšu situāciju un saprast, kas ir tās lietas, kas varbūt līdz galam nav sakārtotas. Un parādīt arī veidus, kā viņas sakārtot visefektīvākā veidā, kas ir save your time. Un te es domāju, ka velosipēds ir īstenībā sen izgudrots. Nu, finanšu sistēma bija tā, kas palīdzēja ieraudzīt cilvēkiem, kad maksājums nav jāveic filiālē.
ka maksājumu var veikt mājās. Šobrīd maksājumu var veikt te jebkur un palīdzēt arī saprast, ka īstenībā var, protams, vilkt līdzi savu naudu, bet var izmantot karti, sākumā bāžot, tagad karti uzliekot un sabiedrība, protams, ka mācās. Un tas ir tas bankas un vispār finanšu sistēmas arī nolūks un loma palīdzēt saprast. Skaidrs, kad ir cilvēki, kas nāk filiāli, ir cilvēki, kas nenāk uz filiāli, ir zvani, ir cilvēki, kas iet visos kanālos, visos saskarsmes punktos, mūsu nolūks no tā nemainās. Un tāpēc arī mēs saprotam, ka aizvien vairāk skaidrs, ka visvairāk cilvēki ir tieši e-vidē. Un e-vidē ir vissaržģītāk to izdarīt, tāpēc, ka man, es varu redzēt tikai lietas kaut kādas 7 sekundes, tad ar to piesaistīt uzmanību ir ļoti grūti, bet mēs to darām, mēs mācāmies, un līdz ar to arī, pieņemsim, šobrīd pārbūvēt, pagājušajā gadā internetbanka ar ideju, kad bāzēt uz jautājumiem un atbildēm populārākā vai tās jautājumas, kas ir visvairāk izskanējuši, ka cilvēki uzreiz redz, un ka arī daudz video par tēmu, kā lietot kaut kādas lietas tieši digitālā vidē. Tieši tāpēc īstenībā saprotot, ka šobrīd aizvien vairāk pieaug sabiedrības vēlme dabūt uzreiz atbildi. Skaidrs, ka cilvēks arī vairs nevar to pievilkt līdz ar to, tāpēc mēs arī liekam visus pūliņus, lai pavisam drīz arī sabiedrībā palaist arī virtuāli asistenti, kas atbild uz tiem jautājumiem uzreiz. Šobrīd ir palaist darbiniekiem un pēc pirmiem testiem mēs kaut kādā brīdī arī palaidīsim, bet kopā mācīsimies. Tā kā bankas kopumā var strādāt tieši izglītojot, kaut kādiem cilvēkiem vienkārši paturot aiz rokas un palīdzot un parādot. Un kaut kur no vienas puses arī man personīgais pēdējā laika pārdzīvojums bija, kad tad, kad mēs bijām uztaisījuši Smart ID filiāli vienu, kodukāšu migrācijas ietvaros, sabiedrībai ļoti viegli norakstīt atsevišķi sabiedrības grupas, kad viņa nav digitāli spējīgie. Un uzreiz liekas, nu jā, tu redzi, un manā gadījumā konkrēti es redzēju, ienāca filiālē kundze, ļoti cienījumais gados, un es jau instinktīvi vilku ārā to paskatījumu par kodu kalkulātoru, bet es saku, nē, man viss kārtībā, man ir Smart ID, man ir jautājums, kā regulāro maksājumu jūsu mobilā lietotnē samainīt, ja man mainījās servis providers. Okay. Fantastiski. Un tad, kad mēs pastāvījāmies arī to migrācijas ciparus, mēs redzam, visiem nav lielas atšķirības starp jauniešiem un senioriem, ko viņi sāk izmantot. Nu jā. Ir, protams, jā, ir jautājumi, kad ir kaut kur nav spējīgi nopirkt kaut kādas tehnoloģijas. Tas ir cits stāsts, bet nevajag arī sabiedrībai norakstīt. Jā, nu, nenoteikti nenorakstīsim. Bet Ronalda, man ir tāds tā kā, īpašais jautājums. Cik es redzu, tad filiāļu fizisko skaitu samazinās kopumā? Tā ir, jā. Un tas savukārt liek man domāt, ka nu, jāinformē sabiedrība tā pati, tad vienkārši mainās tie kanāli un formas un veidi, kā tiek informēšana noteikti. Protams, ka jaunākajā sabiedrības daļai mēs varam caur digitāliem kanāliem kaut kādiem, bet atkal vecākajai daļai nu, televīzijas, reklāmas, kampaņas, aktivitātes, ko konkrēti, piemēram, SEB bankā dara, lai tomēr informētu un uzturētu šīs te zināšanas par jaunumiem, par galā kaut kādām standarta lietām, ko var iesākt. Ja skatās tā konceptuāli, tad banku interese ir šo daily banking aktivitātes nu, vairāk izdabūt ārā no filiāliem, ka tās ir vairāk digitalizētas internetā vai mobilajās vietnēs. Nu, lūk, un kā jau tika minēts, ka jaunā paudze, protams, ir vairāk atvērta, tādā ziņā arī zinoša. Ir visādas kampaņas un informācija tiek sniegta caur sociālajiem medijiem, tā tālāk, kas attiecās varbūt nu, tādu vidēju vecumu vai vecāku paudzes, un tad tiek arī, teiksim, veikt informācija pie jaunu produktu pieteikšanās vai arī kaut kādu semināru ciklu. Nu, SEB banka diezgan aktīvi arī ir braukusi uz universitātiem skolām, stāstot ne tikai par konkrētiem, bet vispār finanšu produktu iespējām. Un, nu jā, un tad tālāk jau jautājums ir, cik konkrēti katrs indivīds, jo mēs šeit nevaram runāt par kaut kādu revolūciju, tad jārunā par revolūciju. Nu, cik viņš ir sapratis to, cik viņš iekšēji to pieņem, un cik viņš ir atvērts tālāk turpināt šo konkrēto produktu vienu vai otru izmantot. Tā kā, nu, tas nav tā vienas nedēļas digitalizācijas nedēļas jautājums, tas ir, principā, nepārtraukts darbs. Jā, jā, tieši tā. Paldies. Palīdzēšu tev. Jā. Runāt par revolūcijām, evolūcijām un īstenībā, jā, ir daudz, es domāju, dzirdējuši iedzienu 4. industriāla revolūcija šobrīd, kas ir digitālā
transformācija un paaudžu problēma, ja viņi nepazūd nekas. Nu, tas, ko mēs daram, mēs nemēģinam šeit un tagad atrisināt problēmu. Paaudzes ir un būs kādreiz. Mēs būsim veci un būs tāpat problēma. Es domāju, ka drīzāk šobrīd tas izaicinājums lepjās tajā, ka tas sasniedz tik lielu ātrumu, ja, ka nu, reāli jāiespringst, lai paspētu, lai tā paaudze nav tiešām pazaudēt, lai mēs viņu sasniedzam. Tas ir tas, man liekas, galvenais. Galu galā vietā viņi tādā formātā, kādi mums šobrīd šeit apkārt ir reāli, tikai mazliet vairāk nekā 10 gadi. Manuprāt, tā tehnoloģija attīstība ir pēdējā laikā arvien straujāka paliek, un es savos 30 ar 8 arī jau nesaprotu daudzas lietas, ko jaunieši dara un kāpēc viņi to dara. Ja mēs šeit pieturamies, tad, nu, Apple telefons, kurš uzdeva to toni, ja, faktiski jau gandrīz 20 gadu, nu, tas paterns, tā vizuāla, teiksim, forma, kas ir vieta tālu, viņa jau būtiski iemainās, atzīsim, jā, funkcionalitāte tur paplašinās, bet tas ir tas, kas uztaisīja revolūciju, kad bija ļoti strauji, bet, nu, šobrīd attiecības forma, tas diezgan mērni, jā, ja, un mēs saskaramies ar jauniem izaicinājumiem, tas visu laiku būs, jā. Jā, jā. Izdāma tiekās komentāciju? Jā, es varbūt tās nokomentēšu, un šoreiz es komentēšu kā banku klients, kā četru, nu jau pieaugušu bērnu mamma, un kā man gāja, kā jāsāk jau ar visu ir ģimenei, un kā man gāja ar bērnu digitālo pratību, un runājot ar tieši par banku pakalpojumiem, ar kuriem es pavisam neesmu sveši, un es varu jums tikai pateikt, kad banku nozarei, ka bērniem tas nav dabīgs stāvoklis turēt naudu kontā un maksāt ar karti. Pat tad, ja mamma nāk no tās nozares. Un mans novēlējums banku nozarei būtu vairāk padomāt par nākotnes patērētāju, par tieši pakalpojumiem, kas ir veltīti jauniešiem, jo nu, nav jau noslēpums tiem, kas ir nepilngadīgi, tos pakalpojums izvēlās vecāki. Un es pati vairāk kārt biju situācijā, kad mēs aizējām uz banku, nesaukšu vārdā, atjaunot karti, un mans pusaudžu dēls saka, a normālu karta jums nav? Tā kā nav es, un arī ir daudz darbības, kas nav riskantas manās acīs, bet ko viņi bez manas klātbūtnes nevar veikt. Tā kā es domāju, ka tā sfēra arī būtu jāinovē, ja mēs patiešām gribam ļoti, mēs varam ļoti koncentrēties uz senioriem, bet es saku, kā patērētājs ar plašu pieredzi šajā jautājumā, kad ir ļoti daudz, kas vēl darāms tieši, lai apmācītu šīs prasmes mūsu pusaugu ļoti zinošajiem bērniem. Tā respektīvi, nekas šajā pasaulē nav vienkārši, ir jāstrādā pie tam atsevišķiem kanāliem, atsevišķiem pieejām, gan uz jauniešiem, gan uz vidējās paaudzes cilvēkiem, gan uz senioriem. Katram ir savas pieejas, un vēl īpaši izdalīt, laikam gribētu tieši studējošos, kas atkal jums bankām interesanti ir Open Banking iniciatīvu sakarā, jo viņi būs noteikti tie, kas jums palīdzēs vai kas strādās ar jums, lai attīstītu jaunus produktus un pakalpojumus galu galā, un tādējādi arī vairotu biznesu. Bet galu galā viss, manuprāt, nonāk līdz jautājumam tādam, ka sabiedrībai ir jāsaprot, kas tad ir tas pielietojums, ko es iegūstu no šāda vai tāda pakalpojuma. Un tad jau, protams, ja viņam ir vajadzīgs šāds pakalpojums, kas atvieglos viņam šādu vai tādu dzīvi, tad, protams, viņš meklēs informāciju, kā tad to dabūt gatavu. Ja? Un tad ir jābūt, protams, klāt ar savu piedāvājumu. Tad, ieskatoties tālāk nākotnē un iesākot mūsu pēdējo šīs diskusijas bloku, tad par to bezskaidras naudas sabiedrību. Un te ir interesanti. Ir Skandināvija, kurā tur daudz un dikti runā, ka skaidra nauda nē, būsim tagad tikai digitāli, visi bezskaidras naudas maksājumi. Un tad atkal nesen Filadelfija ASV, kā es arī lasīju, kļuva par pirmo lielu ASV pilsētu, kas aizliedza tirdzniecības vietām piedāvāt tātad tikai vienu tātad bezskaidras naudas maksājumu formātu, ka tur jābūt iespēja arī maksāt ar skaidru naudu joprojām. Tā kā, un arī Latvijā tās diskusijas joprojām dalās, nu, kad ir tādi, kam jā, viss bezskaidras naudas maksājumi nav nekāda problēma, un tad ir tādi, kam negribas zeķē pakrāt kaut ko un vienkārši izmantot skaidru naudu galu galā. Tepat taču nesen ir bijuši arī nu, pārrāvumi darbībā dažādu pakalpojumu, kas IT tehnoloģiju pasaulē nav nekas tāds wow, ir bija un būs. Ar to vienkārši jārēkanās. Un tad lielam tad uz noslēgumu, kā tad ir to? Vai mums vispār vajag bezskaidras naudas pasauli, pilnīgi bezskaidras naudas pasauli, vai balanss tomēr ir kaut kur pa vidu? Latvijas banku atstāsim pēdējo šajā diskusijā, un pirmajam dosim iespēju tieši Komercbanku pārstāvjiem, tad Mārtiņai Zietu.
Es domāju, ka īstenībā par tuvākajā nākotnē mēs nevaram runāt īstenībā par tādu pilnīgu bezskaidras naudas pasauli. Es domāju, ka tas virziens un noteikti kaut kādas tās lietas, kas notiek ikdienā, viņas paliek, bet es gribētu teikt, ka mēs nedzīvojam noslēgtā ekosistēmā. Un mēs nedzīvojam, nu, teiksim, ja mēs dzīvotu tikai Latvijā, un mēs nebūtu saistīti ne ar kādu ārējām valstīm, vidi un tā tālāk, tas būtu viens stāsts. Mēs varētu izdomāt savu norēķinu sistēmu un vienkārši dzīvot pilnībā noslēgt. Bet, diemžēl, ir tā, ka mēs esam saistīti ar arī teiksim, kā tagad saka, pasaule ir plakana, ja, un mēs pārvietojamies pāri robežām, un mums ir jāspēj norēķināties dažādās valūtās, un, lai cik, teiksim, dīvaini tas nebūtu priekš manis, kas arī varbūt darbojās arī ar inovatīviem norēķiniem, es tā plānoju arī nākošā nedēļā būt brīvdienās, un principā dodos uz ļoti ekonomiski attīstītu valsti, bet daudzi mani kolēģi un arī draugi un paziņas teica, ka man ir jāņem līdz daudz skaidras naudas, jo kartas ļoti slikti strādā. Ja? Līdz ar to es, teiksim, zināmā mērā būšu spiests papildus kartēm, kur varbūt braucot kaut kur uz Eiropu, es neņem neko līdz, ņemt līdz šo skaidro naudu. Ja? Tā ir vienkārši nu, dzīves realitāte. Ja? Un tas ir atkal tas stāsts par tiem ieradumiem. Ja mēs varētu pilnībā savā vidē dzīvot, un mums varbūt šo skaidro naudu nevajadzētu, tad varbūt mēs arī varētu mentāli pārslēgties kaut kādā brīdī. Bet nu, es tuvākajā laikā neredzu šo. Es domāju, ka tas ir jārunā par vismaz vienu paaudzes apmēram 15-20 gadiem, lai šis te jautājums būtu nu, tāds kļūst stipri reālāks. Vadim? Es domāju, ka tu daudz runāji šodien par open banking. Open banking, ko nozīmē, kad īstenībā bankas jau novāc sienas un no cietokšņiem pāriet uz tādu platformu, kur ir ekosistēmas, un ekosistēmas strādā savā starpā, ne tikai finanšu sfērā, bet arī tirdzniecība, nu, visas sfēras kopā. Protams, kā sistēmas paliek kompleksāks, un skaidrs tu jau pareizi minēji, nu, IT sistēmas paliek kompleksāks, un jautājums par to, kad kaut kas nestrādā, nu, tas ir tikai laika jautājums. Jautājums, protams, cik ilgi, un ja tiešām mums tā 15-20 pusstunda pārtraukums ir ļoti relevants. No otras puses, protams, tas dublē arī maksājuma veikšanu, un maksājuma veikšanas iespējas. Līdz ar to, ja kaut kas viens nestrādā, tad strādās notiek kaut kas cits. Bet vai tā, kad mēs varam pateikt, ka principā no tev nevajag skaidra nav, nezinu, tur 10-20 eiro makā, kad gadījumā jau tiešām visi vadi trūkst un plīst, tad tev vismaz ir. Nu, tā visticamāk, es piekrītu Mārtiņam, nu, nenotiks kaut kādu laiku. Un arī tas ceļams nav uz ASV? Jā, nu ASV ir, protams, fascinējuši, tur joprojām ir, es pat neatceros, kā tas brīnums saucās, kur kartu uzliek, un magnetic stripe es vēl atceros, jā, bet imprinters, jā, pareizi, nu, tur tas tā, no otras puses. Paralēli ir Amazon Go. Paralēli Amazon Go un Apple Pay, Ubers, un tur viss strādā, es ne ļoti forši. Jā, tad makā 20 eiro būtu jābūt. Man ir. Ir, ok, labi. Es varu piekrist iepriekš runātājiem, ka skaidrā nauda varbūt tuvākos gadus neizudīs, tur jāmainās varbūt paudze ir, bet nu, katrā ziņā, ko mēs redzam pēc saviem rezultātiem, un es pieļauju, ka Denis komentēs arī Latvijas Bankas pētījums, ko man bija iespēja redzēt pagājušu nedēļu, ka nu, tas bezskaidrs naudas apjoms, es domāju, caur maksājumu kartēm, nu, viņš pieaug pats no sevis katru gadu. Mm. Un mēs to redzam arī, nu, teiksim, 10-15-20% apmērā, nu, ja, bezskaidrais apjoms pieauga. Un, nu jā, un par tiem rezerves 10-20 eiro es arī varu piekrist, teiksim, tas ir tīri jau, nu, tā intuitīvi un cik nu, katram tā drošība ir, bet, nu, arī mainoties tam paudzēm, es varu, nu, kā Zanda minēja savu piemēru, arī, nu, meitei nedēļa atpakaļ vai divas nedēļas atpakaļ vajadzēja 10-15 eiro, es teicu, aizie pasties makā. Varbūt atradīsi, meita teica, ne, tie ir labāk pārskaiti. Tā kā, principā, tā mentālā domāšana jau bija tāda, jau ielikt, kad nu, labāk viņi grib saņemt tos kartus un izmantot tālāk kartē. Nu jā, tas tā īsumā. Jā. Un es domāju, ka arī nu, visādi citi risinājumi, kas nāk gan no komercbankām, jo nu, skaidrs, ka skaidra nauda ir nu, izmaksas. Saistībā ar visām inkasācijām tā tālāk, un tas ir visu interesēs, teiksim, to mazināt.
Un otrs, nu, arī šīs bezkontakta lietas, kas tagad aktīvi ne tikai ienāk, bet nu, jau attīstās Latvijā, nu, tas arī izskaudīs, teiksim, tos mazos maksājums, nu, kas, principā, mūsu māk aizņēja monētu vietas. Tagad nu, cilvēkiem daudz izdevīgāk ir nu, piepīkstināt nekā meklēt makātās 50 centu monētas. Jā. Zandē vispār ir ko komentēt, ņemot vairāk ar skaidru naudu darīšanas darbā? Es jūtos ļoti pārliecināti par katru maksājumu karšu darījumu, un tāpēc man makā nav skaidrs naudas. Lielas, ka ejam tālāk pie Denisa noslēgčo loku. Ronalds iezīmēja mītu, kas iesakņojas, man liekas, cilvēku galvās jau kādu laiku sen. Īstenība nāk no tirgotājiem, ka skaidra nauda mums gandrīz neko nemaksā, un attiecīgi karšu infrastruktūras, bez skaidras naudas infrastruktūras ir dārgas. Es domāju, tā situācija mainās un mainījusies būtiski šobrīd, un pareizi Ronalds minēja, ka ir inkasācijas, ir daudz darbības ar skaidro naudu, tā kā, nu, es domāju, ka mēs to esam jau demistificējuši to argumentu, bet runājot kopumā, jā, es pilnīgi piekrītu visam minētājiem, jo šobrīd, godīgi sakot, tik neatkarīgas alternatīvas, bez skaidras naudas maksājuma, kā skaidra nauda mums neesot. Jā, nu, ja kaut kas sabrūk, tad protams, mums tā skaidra nauda vienmēr var izglābt. Un cik man futuristiskas domas par nākotni, kā tehnoloģi atbalstītājiem nebūtu, es ļoti labi apzinos. Un diezgan labi arī saprotu tās problēmas un tos argumentus, par kuriem šobrīd uztraucās Zviedrija un Norvēģija, jo tas brīdis, kad vēl skaidra nauda varēja būt pilnvērtīga alternatīva, viņiem jau gandrīz kā nozaudēts, jo kad tikai 13% maksājumi notiek skaidrā naudā, tad tas nozīmē, ja nobrūk sistēmas, tad ar to skaidru naudu arī īpaši daudz nevarēs neko izdarīt, kaut vai tev būs tie 20 eiro makā. Un es domāju, tas ir jautājums, kas mums nu, diezgan drīz būs aktuāls, teiksim, ja? Vai mēs spējam piegādāt kaut kādu tādu nu, progresīvu alternatīvu pilnvērtīgu, bez skaidras naudas, piemēram, daudz runā par centrālās bankas digitālo eiro, ja? Vai arī mums jārūpējas, kā skaidrai naudai tiek saglabāt noteikta proporcija, kas mums ļauj tomēr izmantot skaidru naudu, kā alternatīvu maksāšanas līdzekli tajā brīdī, kad mums, piemēram, neiet karti. Un tika pieminēts, jā, ja kāds nav pamanījis, tad pagājušā nedēļa Latvijas Banka sadarbība ar Latvijas faktiem nopublicēja maksājumu radaru. Trīs gadus mēs rūpīgi sekojam līdzi tendencēm, un tā tendence diezgan izteikta, jā, 63% no mūsu iedzīvotājiem priekšroku dod bez skaidras naudas maksājumu, ja, un pretī ir 37%, kas skaidrā nauda. Tā tendence trīs gadus ir diezgan izteikta, un līdz ar to tur var ļoti daudz pārdzīvot par valstsaimniecības dienas priešlikumiem, bet man jāsaka, mums valstī, kad mums nav kaut kāda valsts stratēģija virzīties uz bez skaidras naudas ekonomiku, un ka mums, nu, liels spiediens arī nav novērots, tad tā tendence ir diezgan dabiska. Mēs vienkārši paši dodam priekšroku tam, kas mums patīk, ko mēs uzskatām par pietiekoši drošu un ērtu. Zandē bija kaut kā komentārs. Tā kā nu, četras reizes dzirdēju par to, ka kartas var nestrādāt. Man pilnīgi sirds sāk sāpēt. Es gribu ielikt tā kā kontekstā tomēr par kādiem cipariem mēs šeit runājam, ko nozīmē kartas nestrādāt. Tas, man liekas, pašlaik bija ļoti stingri pārspīlēts. Latvijas iedzīvotāji kartes strādā. Tātad tā statistika vidējā, tas laiks, kad kartes strādā no visām minūtēm gadā, visām Latvijas spēlētājiem kopā ir 99,95. 99,95%. Tātad kopējais nestrādāšanas laiks ir pusotra stunda gadā, par ko mēs šeit uztraucamies. Par kādu Eiropā? Krīzi mēs runājam? Citās valstīs ir kaut kāds. Eiropā ir stipri līdzīgi, tas ir nozares standards. Protams, var būt, nu, var gadīties, bet, piemēram, tādi incidenti, kā tur, piemēram, tur, man liekas, ka pagājušajā gadā bija vienai lielai schēmai bija, ja, tu tādi ir reizi 20 gados. Nu nav tie par to nestrādāšanu. Kartas 99,95% strādā. Okay. Jā, tā kā paliksim uz šīs nots un viennozīmīgi karšu norēķini ir daudz ātrāki nekā skaidrs naudas norēķini, tāpēc man viņi arī nav makā, jo tas ir ārtāk
ātrāk, ērtāk, precīzāk. Un ja tur ir kļūdas, tās var labot. Skaidrs, naudas kļūdas nevar labot. Bet to, ko es dzirdēju nu, patiesībā no visiem šeit panelē esošajiem, tad balansā ir visa tā jēga. Un tomēr pusotra stunda. esam arī tajā 37%, kam ir kaut cik arī makā tomēr tā skaidra nauda. 0,05%. Jā, daļai noteikti ar to būtu pilnībā arī pietiekami. Jā, bet tad noslēdzot šo konkrēto sarunas bloku, tad, nu, manuprāt, tas, ko patiesībā man patika dzirdēt, ka gan Komercbankas, gan Latvijas banka un arī Zanda minēja, ka, nu, palielam balanss, neviens mums neatņems skaidru naudu, vismaz tuvākajā pārskatāmā nākotnē mēs varam skatīties, protams, ko tur dara Zviedrija un vispār Skandināvija kā tāda. Atkal skatīties, noteikti Mārtiņš atbrauks ar ziņām no otru pus dīķa, kas notiek, jo tur jau arī viņi mēģina pārlekt pāri no imprinteriem uz vēl modīgajām tehnoloģijām. Kā viņiem ar to ies, bet makā mums joprojām skaidra nauda arī varēsim turēt. Protams, tās skaidras naudas ierobežojumi nāk arī no nodokļu administrācijas puses, bet tas ir atsevišķs jautājums, kas šajā sarunā īpaši mums neietilpst. Bet tad, tuvojoties tad, šī diskusijas noslēgumam, skatoties, ka mums ir sasūtīti arī daži jautājumi no slidošanas servisa. Tātad pirmais jautājums ir, cik ļoti maksājuma tehnoloģiju attīstību bremzē un vai vispār bremzē likumdošana un drošība? Te gan ātri iziesim cauri, tad kurš grib atbildēt uz šo jautājumu? Bremzē, nebremzē maksājuma tehnoloģiju attīstību likumdošana? Pavisam noteikti nebremzē. Eiropā... Bremzē vienīgi mūsu fantāzija. Jā, ok. Mm-hmm. Bet tas ir gan Eiropā, gan arī globālāk raugoties? Teiksim. Viennozīmīgi. Gan Eiropā, gan globāli raugoties nav nekādu likumdošanas ierobežojumu attīstībai. Denis, grib kaut ko teikt? Jā, es tikai piebilstu, ka arī no likumdevēji saprot, ka nevar aptvert neaptverumu, ka tehnoloģijas attīstās ļoti ātri, un līdz ar to tās pieejas mainās vairāk uz kaut kādu standartizāciju, pamatnostādnēm, nevis tādu regulējumu, kurš 5 gadu laikā, kamēr viņu apstiprinās, viņš novēcos. Līdz ar to viss mēģina stiprināt to inovāciju. Arī nu, mums Eiropā ir īpaši, mums jābūt spēcīgiem Eiropā. Okay. Lai konkurētu ar Ameriku, ar Ķīnu. Labi, paldies. Tālāk, jūs tur visi veiksmīgi izvairījāties uz jautājumu par Apple Pay, bet tad tāpat arī slidošanas servisāms ir jautājums, kur ir tā problēma vai kas ir tie iemesli, kādēļ bankas neparaksta līgumus ar Apple Pay? Ļoti īsumā. Kas ir tā problēma, kāpēc mums nav Apple Pay? Vienā teikumā, ja var to atbildēt. Bet kāpēc tad tas netiek parakstīts? Nu, es domāju, ka tas ir kaut kas jauns. Mikrofonu. Es nezinu, no kurienes zandē tā informācija, bet es domāju, ka tas ir kaut kas jauns un vēl vienkārši nav paspējuši iedzināties. Tas ir mana atbilde. Nu jau daži gadi. Būs. Es apsolu, ka Baltijā drīz būs. Nu, ir projekti, pie kuriem jau tiek strādāts. Šogad? Tā kā es domāju. Jā, šogad, jā. Viss pietiek, paldies. Ne. Šogad būs Apple Pay. Tā tad jautājums tāds. Vai ir plānots, ka varētu būt kāda mobilā lietotne, kas varētu apvienot visu vai vairāku banku kartes? Vai tādu vajag vispār? Ja prasat, tad kādam to vajag? Bet vispār jau PSD2 to principā nozīmē, jo kaut kādā brīdī es kā klients varu izmantot vienas bankas infrastruktūru, bet pieprasīt pakalpojumus no otras bankas infrastruktūras un veikt viņus iet iekšā savā internetbankā un veikt redzēt arī citas bankas savu kontu un arī veikt maksājumus. Ja man patīk viens interfejs vairāk nekā otrs, es to drīz varu. Bet tīri no lietotāja viedokļa, tad jautājums bija tāds, vai mēs varētu dabūt kādu lietotni, nezinu, tā kā Apple Wallet, maciņu digitālo, kurām ir vairākas kartes, un tad vienkārši pieliekam, vienkārši tāpat tad ir jānorada, kuru karti mēs izmantosim. Zandē noteikti ir ko teikt šajā jautājumā. Jā, nu, tā runa ir tieši par mobilajiem makiem, un tāpatās jau tagad Baltijā esošajos mobilojos makos, tos pašus, ko es jau es pirmīt minēju, tur var ielikt pilnīgi visu banku kartes. Un tad ir jautājums, cik man tās kartes ir, un vai es katreiz gribu izvēlēties, ar kuru kartes maksāšu, jo tas tad nedaudz to procesu paildzinās. Jā. Bet principā tas ir pieejams, jā, un tā ir tā kā loģiska notikuma attīstība. Labi, paldies. Tā, Citadelē jautājums, kad varēs izmantot HCE maksājumus X kartēm? Ļoti konkrēts jautājums, bet ja prasa, tad laikam svarīgi. To varēs izdarīt drīz, tad mēs pie tā strādājam, un es domāju, ka drīz mēs varēsim informēt mūsu klientus par to, kad tas brīdis ir pienācis.
Labi, drīz. Un Svetbankai jautājums. Tātad jautājums tāds, kad Svetbanka plāno ieviest zibmaksājumus visos savus elektroniskajos kanālos, līdzīgi kā Citadele un SEB? Zibmaksājumi šobrīd ir ieviest jaunajā lietotnē. Ah, jaunajā lietotnē. Jā, okay. Mēs strādājam pie tā, lai tas būtu pieejams visos kanālos, bet uzreiz varbūt paskaidrošu nedaudz izskatīšu citu situāciju. Mūsu klienti īstenībā izmantoja iespēju nodvadīt maksājumus zibenīgi jau visus šos gadus. Jo lielākie pakalpojumu sniedzēji un klientiem ir konts vienā bankā. Līdz ar to, principā, tas notika pat ātrāk nekā zibmaksājums. Bet saprotam, ka par ko ir jautājums, tad šobrīd lietotne mums ir, un mēs strādājam pie tā, lai tas būtu arī internetbankā. Ok, labi, dara, paldies. Tā, un tad noslēdzot šo diskusiju, paldies visiem klātesošajiem par sarunu. Atgādināšu, ka mums bija tātad Denis Filipovs, Latvijas Bankas maksājumu sistēmu politikas daļas vadītājs, Zanda Brīvala Jansone, maksājumu karšu apstrādes uzņēmu Worldline Baltics vadītāja, Mārtiņš Bērziņš, Finanšu nozares asociācijas digitālās transformācijas komitejas loceklis un Citadele Bankas e-biznesa daļas vadītājs, Vadims Frolovs, Svetbank klientu servisa pārvaldes vadītājs un Ronalds Platkājs, Finanšu nozares asociācijas maksājumu karšu apakškomitejas līdzpriekšsēdētājs un SEB Bankas maksājumu karšu nodaļas vadītājs. Paldies jums par diskusiju. Un tas, kas man aizķērās, teiksim, no visu šīs sarunas, tad tehnoloģiju daudz. Tehnoloģijas nāk, tehnoloģijas mainās. Galvenais jēgpilni gan no patērētāja viedokļa pieiet šo tehnoloģiju izvēlē, lai varētu darīt darbus, lai atvieglotu savu darbu ikdienas atdzīvi. Un arī uzņēmumiem, komercbankām ir svarīgi neskriet tehnoloģiju pēc tikai, bet reāli izvērtējot gan izmaksas, gan arī to, ko tas dos gala klientiem galu galā, paturot prātā finanšu jomā galveno drošību, tātad maksājumu, neviens negribētu palikt bez saviem daldariem. Lūk, un tad joprojām ļoti svarīgs arī punkts un aspekts ir tieši tā digitālās pratības vairošana, un te atkal viss Te nav nekā vienkārši, viss ir sarežģīti tādā ziņā, ka ir jāstrādā ar dažādām grupām, jaunākiem, vidējiem, vecākiem, skolēniem atsevišķi un studentiem, un tāpat jāstāsta pie tam viņiem saprotamā formā, viņiem saprotamos medijos un kanālos, kas laika gaitā arī mainās. Hei, marketinga nodaļām visām ir ko darīt. Un, protams, noslēdzot, protams, stāstu par bezskaidras naudas maksājumiem, tad aleluja, mums ir balanss joprojām paredzams tuvākos vismaz noteikti. Tuvāk šajā paaudzē varam turēt savus 20 eiro, gribēju teikt dolārus, labāk eiro, makā. Viss sabojāja, jā, tavā gadījumā dolāri, jā. Tad paldies, ka bijāt klāt. Paldies arī skatītājiem, kas skatījās mūsu Facebook tiešēdē. Lai jums veiksmīga diena. Izbaudiet pavasari, kas beidzot ir atnācis par spīdi sniegam, kas bija vakar vēzvakar. Paldies. Paldies. Viss labu. Paldies.